Re! Viss ēters ir te! Uzņēmuma Latvijas pasts nodaļas Jēkabpilī strādā ierastajā režīmā un iespēju robežās tiek nodrošināta arī sūtījuma piegāde. Un par aktuālo situāciju esam sazvanījušies ar Latvijas pasta valdes locekli Kristapu Krūmiņu. Labrīt! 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 Izstāstiet skatītājiem arī plašāk, kāda pat labāk ir situācija ar pasta sūtījumiem tieši Jēkabpilī un kas iedzīvotājiem Jēkabpilī ir jāzina un noteikti arī jāņem vērā. Kā jau jūs minējāt, tad pasta nodaļas šobrīd, kas Jēkabpilī ir divas, strādā pilnā apmērā un arī visu šo lūdu laiku ir strādājušas. Tas, kas ir bijis traucēts, ir sūtījuma piegāde klientiem šajās aplūdušajās pilsētas daļās. Un tas, kas klientiem būtu jāzina, ka ja gadījumā klients gaidīja šajā laika posmā, ka varētu tikt saņemts kāds sūtījums, ir šāda informācija pieejama, tad es aicinātu, ka klienti vērstos Jēkabpils pirmajā pasta nodaļā, un šajā pasta nodaļā visi šie sūtījumi, kuriem būtu bijis jātiek piegādātiem, viņi ir uzglabāti. Un attiecīgi, tad klientam šis sūtījums tiktu izsniegts pasta nodaļā. Ja tomēr klientam informācija nav par sūtījumiem, kas viņam pienāktos, tad tas, ko mēs darīsim, visus šos sūtījumus pilnīgi noteikti klientiem piegādāsim atkārtoti tik līdz tās pilsētas teritorijas, kuras bija plūdes kartas, būs pieejams normālai kustībai un arī mūsu pasniegiem. Tādēļ var arī sagaidīt, ja nav nekas steidzams, tad var arī droši gaidīt šo te piegādes brīdi. Droši vien tāda jūtīgāka tēma, es domāju, ir seniori, kuri gaidīja savu pensijas piegādu mājās. Un tad saistībā ar šo jautājumu mēs aicinātu, ka gadījumā, ja ir kādi seniori, kas, piemēram, atcēlušies uz kādām citām dzīvesvietām Jēkabpils teritorijas ietvaros, tad droši zvanīt uz mūsu klientu apkalpošanas tālruņa numuriem un darīt zinām, kurā tagad adresē viņi ir atrodami. Mūsu pastnieki pilnīgi noteikti veiks šo te pensijas piegādi arī uz citu norādīto dzīvesvietas adresi. Un attiecīgi senioram nebūs vajadzība nākt uz pasta nodaļu pēc šīs naudas. Jā, skaidrs, ka pastnieku darbu arī laikapstākļi mēdz būtiski ietekmēt īpaši šāda plūdu situācija. Mēs arī ziņās stāstījām, ka atsevišķās vietās ceļi no lielā nokrišņu daudzuma ir kļuvuši neizbraucami. Vai šajā ziņā problēmas ir lielas un kā šādās situācijās jūs rīkojaties? Jā, tik tiešām, ja vienkārši jau piemēram piegādes brīdī pastnieks konstatē, ka fiziski nav iespējams nokļūt līdz dzīves vietai. Jā, šādas situācijas mēs novērojam īpaši ziemas laikā ļoti daudz, kad, piemēram, vai no aizputinātu ceļu dēļ, vai arī dažviet arī šādu pārplūdušu ceļu dēļ, nav iespējams nodrošināt gan minēto sūtību, vai arī pensiju piegādi. Tajās gadījumos, ja vien mums ir pieejama klienta tālruņa numuri, tad mēs sazinamies un informējam par līdzīgiem risinājumiem, kā es stāstīju tikko patās par Jēkabpils gadījumu, vai arī, piemēram, ziemas laikā, ja ir aizputināta ceļa, tad mēs arī mēģinām sazināties, piemēram, ar atbilstošajām pašvaldībām un aicināt meklēt risinājumus, piemēram, ceļu iztīrīt, lai pasniegs varētu piekļūt attiecīgajām adresēm. Tā kā šis ir tāds dažādu pasākumu kopums, kur rezultātā es varu teikt tā, ka tās mēdz būt atsevišķas adreses dienas laikā, kurās neizdodās piekļūt, bet pārsvarā gadījumu sadarbībā gan jau, piemēram, ar minētām pašvaldībām tiek atrast risinājumu, lai, piemēram, nākamajā dienā jau pilnīgi noteikti būtu sakārtot ceļa apstākļi un mums būtu iespēja tikt pie konkrētajām adresēm klāt. Jā, un runājot par Jēkabpili, vēlreiz tātad atgādināšu, ka visiem, kam ir pasta sūtījumi jāizņem, tos var izņemt Jēkabpils pirmā pasta nodaļā. Un adrese ir Brīvības iela 131. Tas pats attiecas arī uz tiem, kas pensijas saņēma mājās, tur šobrīd tās var saņemt. Un, kā jau minējāt, ja tomēr ir kādi neskaidri jautājumi, tad aicināt arī iedzīvotājus sazināties ar jums. Un tās iespējas ir dažādas. Nosaukšu arī šos tālruņus 27008001 vai 67008001. Tāpat arī var rakstīt e-pastā info@pasts.lv un tad noteikti arī pasta darbinieki spēs rast risinājumu dažādām aktuālām problēmām. Sakām lielu paldies jums par šī rīta sarunu un veiksmīgu dienu. Paldies. Latvijas pasta valdes loceklis Kristaps Krūmiņš.